Valdi, izlasu šo ielūgumu, ko es saņēmu vienu dienu pēc tam, kad pasākums bija beidzies. Ielūgums. Nu, kas tur ir rakstīts, Valdi? Tenis, šahs, kustībā. Nu, lūk, tenis ir, jā, tenis Latvijas ir tenisu savienība rīko balli. Jā. Un lūk, nu, tā kā šī tēma ir tenis, ir šahs kustībā, bet tā kā es esmu nu, palaidis garām, es neturu jaunu prātu, es gribu palīdzēt citām sporta organizācijām. Nu, lūk, piemēram, ja basketbolis svinēs savu balli, mēs varētu iedot viņiem tēmu. Jā, basketbols, ja tad basketbols. Ja tenis ir šahs kustībā, ja kas mums ir basketbols? Basketbols? Hokejs palēlinājumā. Hokejs palēlinājumā, labi, labi, jā. Bet, piemēram, hokejs ir short tracks reibonī. Short tracks neviena. Novus, tev nav? Futbols miegā. Novus ir futbols miegā. Vai, piemēram, futbols ir piemēram, slēpošana caurvējā, bet es vakar nakti nosapņoju jaunu. Piemēram, karatē ir balle krussolī. Balle krussolī? Vai, piemēram, ūdens... Balses krussolī. Jā, vai, piemēram, ūdens polo varētu būt pikošanās ekvatorā. Nu, redz kā aizrunājies par dīvainībām. Dīvaini mēs paši esam dīvaini ir visapkārt.